Es domāju, tā ir visvarīgākā īpašība operatora, un es domāju, tā ir intuīcija. Ja? Tas ir tas, ka tu turi kameru, un tu nevis zini, kāpēc, bet ir tas brīdis, kad tu viņu pagriezi te pa labi. Ja? Un pēkšņi šajā kadrā, šajā panorāmā, ja, tev notiek kaut kas tāds, kas nu, tas ir tas, vai ne? Tas, ja. Juris Pūtnieks bija ne tikai izcils dokumentālā kino operators un režisors, viņš iemiesoja laikmetu. Bez tādām filmām kā Vai viegli būt jaunam un Mēs, atmoda un ar to saistītās emocijas nav iedomājams. Tādā no kino vēstures kontekstā pasaulē tiešām tie ir divi cilvēki, kas parasti tiek minēti kā svarīgākie tieši šajā pārmaiņu nu, un Gorbačova perestroikas periodā. Tātad tas ir Tengiz Sabuladze, gruzīnu režisors ar savu filmu Grēku nožēlošanu un Juris Pūtnieks ar filmu Vai viegli būt jaunam un pēc tam, protams, arī ar tālākajiem saviem darbiem. Šī gada 5. decembrī Jurim Pūtniekam apritētu 70 gadi. Šobrīd turpinās darbs pie filmas Pūtnieks par Pūtnieku Annas Vidulējas režijā. Tas būs dokumentāls portrets balstīts uz kinohronikām un Pūtnieka dienas grāmatām. Viņa nav jau tik ilga, bet viņa idejas un domas ir tik mūsdienīgas, kas man, tas varbūt man ir pat tāds lielākais pārsteigums šobrīd, klausoties, kā viņš tad runāja par nākotnes Latviju, ko viņš uzskatīja, kā viņš bažījās par to sabiedrību, par to modelu, kādu mēs izvēlēsimies. Ja viņš saka, viens mēs fiziski esam sapratuši, ka mēs esam brīvi, bet tad kā mums būt brīviem, ja kā mums dzīvot šajā brīvībā? Pūtnieka filmas raksturo ne tikai laikmeta portretēšana un smalka raksturu atklāšana sociālā kontekstā, bet arī mākslinieciskā pieeja. Šis Rīgas poetiskais stils, poetiskā izteiksme spēja savienot metaforas un reportāžus, tas tiešām bija unikāli arī nu, tādā rietuma izpratnē. Tā kā tas bija arī tāds pārsteigums, ka var par kaut kādām aktuālām lietām runāt nevis tādā televīzijas reportāžas valodā, bet runāt uzreiz dziļi un uzreiz ieklausoties un uzreiz tēlājumi. 1992. Gada pavasaris – Latvijas televīzijas raidījums par brāļiem Kokariem. Šie ir pēdējie LTV arhīvā esošie kadri, kuros redzams Juris Pūtnieks. Ja mēs pareizi iztulkojam vārdu Kokars, tad tas ir zirgu deķis vispār. Tā paša gada 23. jūnijā viņš noslīka Zvirgzdu ezerā Kurzemē. Par šo traģēdiju joprojām klīst dažādas versijas. Tas ir tas, ko ļoti grūti pieņemt, jo tāds cilvēks kā Juris, kurš gāja kaujas laukos tā laika, un kaujas lauki var būt arī dažādi. Tā bija gan cīņa ar birokrātiju, gan cīņa ar dažādiem tur represējošiem orgāniem, gan arī nu, beigu galā arī tanki un arī šaušana. Ja? Ka tiekot tam visam cauri un darbojoties, nu, to ir ļoti grūti pieņemt, ja ka tu vienkārši brīvdienā vari noslīgt ezerā. Ja? Bet, nu, dzīvē tā kādreiz sanāk, jā. Diemžēl. Es nevaru teikt, ka vispār baili nav, jā. Bet es domāju, ka bailes paliek, man liekas, šeit, jā. Man tā kamera vienmēr viņu attur no manām bailēm, jā. Jo es esmu aiz viņām, jā. Atzīmējot Pūtnieka 70. Jubileju, Kultūras akadēmija šodien rīkoja māksliniecisku konferenci Būt Jurim Pūtniekam. Tāpat arī pie tā dēvētā kaķu nama vecrīgā, kur sākotnēji atradās Pūtnieka studija, klusi, bez publikas un svinīgām uzrunām tika atklāta Jurim Pūtniekam veltīta memoriālā plāksne. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.